Re, viss ēters ir te! Lai tiktu galā ar COVID-19 pandēmiju, sabiedrības vakcinācijas aptverē ir jābūt augstākai par 70%. To šodien pēc tikšanās ar veselības ministru Danielu Pavļudu sacīja Eiropas slimību profilakses un kontrolas centra direktore Andrea Amona. Tikšanās laikā puses pārrunāja aktuālo epidemioloģisko situāciju Latvijā, Eiropas slimību profilakses un kontrolas centra atbalstu krīzes pārvarēšanā, kā arī drošības pasākums. Vienīgais veids, kā izkļūt no pandēmijas, ir sasniegt lielāku vakcinācijas aptveri. Es domāju, ka ņemot vērā šo augsti transmisīvo COVID-19 variantu, vakcinācijas aptverei sabiedrībā ir jābūt augstākai par 70%, taču es nevaru jums nosaukt precīzu skaitli. Mums noteikti ir jāvakcinē vairāk riska grupas vecumā no 80 gadiem un vairāk, kur vakcinācijas aptveri jātuvina 100%. Vienlaikus mēs novērojam, ka arī valstīs ar 75% vakcinācijas aptveri tik un tā mēdz būt augsta saslimstība. Tātad acīm redzam ar šādu aptveri arī pagaidām nepietiek. Runājot par Eiropas slimību profilakses un kontrolas centra atbalstu, Amona apliecināja, ka centrs turpinās regulāru dialogu ar Latvijas kolēģiem, sniedzot viņiem padomus un vajadzīgo informāciju par epidemioloģiskās drošības pasākumiem un to efektivitāti.